Eiropa dot iespēju mācīties citās Eiropas valstīs. Šengena zona dod mums iespēju ceļot brīvi tikai ar pasaules rokās. Eiropas Savienība nodrošina un atbalsta sadarbību starp Eiropas valstīm. Eiropa sniedz palīdzību veselības aprūpei un atbalsta veselīgu dzīvesveidu. Ja tev ir savs sapnis par uzņēmēju darbību, tad Eiropas Savienība ir un būs tavs pirmais sadarbības partners. Uzņēmēji savā starpā var sazināties izdevīgi, jo Eiropā ir viesabonāšana. Vēlēšanās katra balss ir svarīga. Katram ir iespēja kļūt par deputātu, jo no 21 gadu vecuma. Eiropas Savienība finansiāli atbalsta programmu Augļu skolā.